Esiet sveicināti Latvijas lūkšanu tīkla raidījumā Lūkšanā ir spēks, un šis ir pēdējais raidījums, jo vasaras sezonā mums būs pārtraukums, tad jau mēs rudenī atkal sāksim. Lai Dievs jūs bagātīgi sveiti, ar mani kopā ir Ruta Uzunkeviča. Sveiki! Sveiki! Prieks redzēt, un es ticu, ka šis raidījums būs mums par svētību ikvienam, kas mums klausās. Ruta, cik gadus jūs esat jau ar to kungu? Ļoti daudz gadus, jau no 9 gadu vecuma. Man debes tēvs uzrunāja, un tas bija brīnišķīgs piedzīvojums tieši ar debes tēvu, jo 9 gadi, mans bērns, un pēkšņi ir lūkšana vakars, un pēkšņi ir tā saprašana, Dievs, es esmu vislielākais grēcinieks pasaulē, mazs meitēns, bet tā apziņa, un tad sāku sūdzēt visus tos savus grēkus. Nu, esmu melojusi tētim, mammai, skolotājiem, tur kaut ko, varbūt tās tētim nociep, tur sīknaudiņi, kapēciņas, un jā, pat to es biju darījusi. Nu jā, un tas bija ļoti tāds liels smagums, un es teicu, Dievs piedodi man, Jēzu Kristu, apžēlojies, jo visi pārējie tur lūdza Dievu, un es arī to darīju, un slava Dievam, un tad, kad es biju izsūdzējis tos milzu grēkus, tad arī nāca slava par manis. Mazās roķēles gaisā un slavēju un dziedāju. 9 gadu vecumā. 9 gadu vecumā. Un ja man kāds saka, ka tāds bērns ir pa jaunu, lai atdod savu sirdiņu Jēzumu, tad tas vecums ir īstais vecums. Jūs to pati piedzīvojāt. Amen, jā. Protams. Esam dzirdējis, ka tu 5 gadu vecumā, 4 gadu vecumā. Jā, tas vecumā. Tas ir vienkārši Dievs spēks nonāk par cilvēku, viņš nāk grēku atzīt. Un cilvēks saprot, vai ne? Jo Dievam nekas nav iespējams. Viņš var atvest cilvēku par bērnu, atvērt, un viņš nāk pie grēka atziņas brīnišķīgi. Runājot par lūkšanu, šis ir lūkšanu raidījums. Vai lūkšanai joprojām, kā jūs domājat, vai lūkšanai joprojām ir nozīmīga, svarīga daļa traudzē? Nu, jūs atciet jau no 9 gadu vecuma jau sākāt jau šīs lietas saprast. Vai kaut kas ir mainījies, vai tomēr draudz tomēr tajā pastāv? Lūkšana, nu, tā ir jābūt. Ja nav lūkšana, nu, tad es nezinu, vai draudz vispār varētu pastāvēt. Jo bez lūkšanas draudzēju nebūtu tā īstā misīte visu zemes vispārībā. Un redzot to jau no agras bērnības, kā vīri, brāļi un māsas lūdza Dievu, tad tas ir iesēdējies sirdī, prātā un visā, nu, manā būtībā. Jā, ka tam ir spēks. Lūkšanai ir spēks. Un neatņemamā sastāvdaļa dievkalpojumos un arī visā dzīvē. Praktiski dzīve bez lūkšanas būtu ļoti tukša. Tāda. Bet tomēr, jā, mēs pasamies, es tos laikus nepiedzīvoju 20-30 gadu atpakaļ. Vai nebija tā, ka tomēr tajā laikā vairāk lūdz Dievu, kā šodien tas ir? Vairāk vai mazāk. Bet, kad teica, lūksim Dievu, tad arī lūdza. To darīja. Tad arī, nu, katrs personīgi lūdza to, tur kāds nebija vajadzīgi, nu... Kāds vada, jā, visi to darīja. Jā. Kā viena balss, viena sirds. Jā, uzreiz tādi, aiziet. Jā, jā, jā. Šodien, nu, es domāju, ka mēs arī katrs lūdzām. Bet varbūt tās kaut kas savādāk ir. Nes kaut kas, bet ir savādāk nekā bija mana bērnība, mana jaunība. Un tagad, nu, jā, tas ir laiks vēl. Liels laiks atpakaļ. Svarīgākais ir pastāvēt tajā un neatmest to. Amen, jā, pastāvēt un neatmest. Ja mēs to nepraktizējam savā dzīvē, tad tas attiet kaut kā maliņā un tā lūkšana vairs, nu, viņa nav. Bet ja ikdienā to praktizējam, mēs bez lūkšanas nevaram dzīvot. Vai kad tad kā ēdiens? Tieši tas pats, kad mēs Dievu vārdu lasam, ja mēs dzīvības maize, un tā lūkšana, tas ir tas pastiprinošais, ka tā dzīvības maize strādā mani iekšā. Kā uzturēt svētā garu uguni sirdī? Svētā garu uguni? Nu, taču ugunī tādā tendence, kad viņa var izdzist. Aizdedzinām kādu laiku, viņa tur kurās, piemēram, nu, aizdedzinām savu jatulīmu krāstiņu, ja? Ir jāpiemet, vai tur brikets, kurināmais materiāls ir jāpiemet. Un svētā gara uguns arī var noplakt, tāds vairs nedeg mūsu. Ja mēs nepiemetam to materiālu, tad, kad mēs vairs nelasam Dieva vārdu, kad mēs nelūdzam, svētā gara uguns mūsos noplok, nociest, izsīkst.
Jo mēs jau nedodam to iespēju viņai vienkārši degt mūsos. Mm-hmm. Mēs nu, praktiski paši esam vainīgi pie tā, mēs apslāpējam. Jo Jēzus jau manī ir dzīves, Jēzus mūsos ir ļoti dzīves, mums ir jāņauj viņam vienkārši tā īpašā veidā darboties. Mm-hmm. Īpašā veidā mm-hmm. darboties. Mm-hmm. Atļaut Jēzus darboties svētajam garam, kā personai. Jā. Jā, nu tad jau droši vien sanāk, ja, ja mēs ar Dievu vārdu un lūkšu nepildamies, tad, tad kaut ko citu cilvēku pildās. Viņš meklē tam citas metodas iespējas, kā sevi, nu, es nezinu, piepildīt. Jā, nu retais trauks, kurš vienkārši stāv, nu tukš, lai viņš būtu. Traukam ir jau to piepildīt. Jā. Un ja mēs nepiepildam ar Dieva vārdu, ar lūkšanām, ar, ar visu to nu, kopīgo sadraudzību, kas noteikti draudzē, jā, Nu, mēs piepildām automātiski ar kaut ko citu, jo tukši mēs vienkārši nestaigājam. Mm-hmm. Nu, cilvēks ir tā veidots, ka viņam kaut ko vajag vienmēr. Protams. Vajag un vajag un vajag. Mm-hmm. Un ja mēs neizmantojam to brīžīgo debes dāvanu, ko mums ir Dievs devis, Jēzus Kristus, ko mums ir sagādājis, nu, tad mēs meklējam citur kaut kādu barību, kaut kādu. Jā. Jā. Kur... Īsti varbūt nav cilvēks, viņš šeit piedzīvojis un izbaudījis to. Viņš nav tajā nemaz iegājis, viņš varbūt nezina, kas ir par lūkšanu spēks, tāpēc varbūt arī meklē kaut ko citur. Tas arī varētu būt tā, ka nu, nav piedzīvojis pat tiešām to tādu, mm-hmm. kā Dievs darbojās. Un par to domājot, man bieži liekas tā, nu, ja tu īsti nevar tuvoties Dievam un lūkt, ja, nu, tad varbūt tu pat tiešām neesi nekad nožēlojis savus grēkus. Tā pat tiešām teic, Dievs, es padodos, nu, Tur ir padodies, tuvojies un zemojies. Yeah, yeah. Un tu patiešām neesi padevies Dievam, mm-hmm. un tu neesi atļaus ne pašam sev tuvoties, ne Dievam tev tuvoties. Mm-hmm. Un zemoties Dievu priekšā. Mm-hmm. Un ja tu patiešām to tā neesi izdarījis, varbūt tad arī tā lūkšanās tev nav. Mm-hmm. Un ja tu neesi piedzīvojis personīgi Jēzus Kristā savu glābē, nu, kad tu īsti lūksi. Mm-hmm. Amen. Varu zināt par Jēzu daudz, visu varbūt tās daudz, bet ja es personīgi nepaņem to savā sirdī, ja es personīgi Jēzu neielaišu sirdī kā savu dzīves kumu, nu, man nav ko lūgt. Tad arī varbūt tās tajā slavēšanas laikā, kad ir slavēšana dievkalpojumā, ko tad es īsti slavēšu? Saka, ko es nepazīstu? Mm-hmm. Protams, tā ir. Tā ir. Kā jūs domājat, vai šodien lūkšanas, nu lūkšana, Izmaina apstākļus, kā tas bija pirmajā braudzē. Mēs skatāmies, mēs tā reizēm lasām Dievu vārdu, nu, reizēm es tā dzirdu un klausos, un tāda vēsturiska notikuma kaut kāda, jā, nu, nu, tur bija pirmajā draudzē, taču pirmā draudz kaut kādā veidā, taču svētiem garam bija jāsāk kaut kā darboties, bet vai šodien joprojām tas notiek? Dievs spātriskā veidā taču kaut ko dara? Nu, šo jautājumu izlasot man kaut kā, es domāju, apstākļus. Apstākļus. Nu, ir dažādi apstākļi, ir laika apstākļi, ir tā nu, vieta, kur mēs atrodamies, un tie apstākļi, kādā vieta apstākļos mēs atrodamies. Un, nu, es domāju, ka vakar, šodien un mūžīgi Jēzus ir tāds pats, viņa spēks nav mainījies, viņa autoritāte nav mainījusies, un tad, kad mēs padodamies Dievam un atļaujam viņam tajos apstākļos iejaukties, tad arī notiek. Izmaiņas. Noteikti izmaiņas. Un dažādos veidos, es tavā bērnībā piedzīvoju arī lietas tādas, kad mums bija dievkalpoja mūsu mājās, tur lauku mājās, un tad jau viss ciems runāja, atkal pie viņiem būs tur tas dievkalpums, atkal tur notērēs to neļēgālu daudzot elektrību un tā tālāk, kas tik tur viss nebūs, atnāks un izpirks visu lauku veikalu, nebūs vairs ēdienas. Un tad bija pat interesanti, kad man tajā mājās apstājās skaitītājs, un viņš negriezās visu to laiku, kamēr notika dievkalpojums. Mm. Un tad, kad dievbērni aizgāja mājās, viņš izklīda, kad es par savām pilsētām aizvēlas projām, atkal skaitītājs aizgāja griezās. Mm. Arī, nu, dažādos veidos apstākļi, nu, ir tiek izmainīti. Un bieži vien tie, kas mums traucē kalpot Dievam, Ja mēs lūdzām, Dievs izmaina tās cilvēka dzīves, mm-hmm. viņš kaut ko izdara tajā mūsu ienaidnieka zonā. Mm-hmm. Un, nu, pat bija piedzīvojums, kad bija tāds cilvēks man, nezinu, kuriens uzbruka, ja? Tu esi tāda un šī tāda un vēl kaut kāda. Bet es lūdzu, Dievs,
Maini! Maini mani pilnībā, ja vajag, es nezinu, kas tur ir noticis, kādu pārpratumu. Maini mani un darbojas cilvēku dzīve. Un es pieņemu saprotu, nē! Dievs izmaina, ka tas nav tas cilvēks dusmīgs ne uz manis, ne kā vairs, ja? Bet kaut ko vēlns sabīda tā, kad, nu, pārpratumu. Un ja mēs paļaujamies pārpratumos, ka mēs iekrītam tajā un sākam paši risināt, tad arī, nu, teikt, iznāk šausmīgi naidi, ienaidi, šķelšanās, domstarpības, bet atstāsim Dievu ziņā. Tāks risināt nav, ja mēs paši jau mēģinām Dievu padarīt. Jā, tā ir. Tā kā Dievs maina apstāvis. Dievs kā tu šos pārējus saka, ļaunums lai tev neuzvar, bet ļaunums uzvar labu. Nu, ja mēs ejam paši, mēģinām kaut kā risināt, paskaņš man apvainoja vai kā viņš man tur tiesā un vēl nezinu kāds lietas dara, bet ka mēs dodam vietu Dievam. Dievam to Dievam. Slavu Dievam. Noteikti jūs domājat par garīgu atmodu, lūdzat par garīgu atmodu. Tā ir? Tā ir vai ne? Kas ir tā atslēga, lai nāktu garīgu atmodu? Kā jūs domājat un ko draudzē darīt? Nu, šajā kontekstā draudzē ir taču kaut kāds mērķis un uzdevums un pienākums. Jā, gan. Atmoda. Es nezinu, Bībelē atrad vārdu atmoda. Tomēr, vēl tas izdosies atrast. Man mājas ir tā vārdīca, tā konkurdance, un es atšķīju, es domāju, pamet paskatīšos atmoda. Kurā vietā es atradīšu vārdu atmodu? Un tur nebija. Labi, tās pameklēsim būs, jā. Bet es neatradu tādu vārdu kā atmoda. Bet mēs visi lūdzam, daudz lūdzam. Dievs sūti atmodu, Dievs sūti cilvēks, un tā tālāk. Mēs gribam atmodu. Bet lai atmoda būtu, ir kaut kas jāizdara. Ir kaut kas jāizdara. Vienkārši ir jāatmožas. Uzmosties tu, kas guli, mostieties, un man tur vairāk, es te lasīju, un tā atzīmē vairākas pantiņas. Vispirms mums ir jāuzmožas, un tie jau nebūs pagāni uz ielas, kur uzmodīsies. Vispirms ir mums, man pašnīgi, kā draudzes loceklim, kā tai sastāvdaļai draudzē, man ir jāuzmožas, un no visa sirds tiešām jāatgriežas. Es jau 9 gadu vecumā atdevu savu sirdi Jēzumu. Bet vienalga man ir kaut kādas lietas, kuras man traucē. Un no tā man ir jātiek vaļā, un man ir jābūt tādai, kas ir tiešām atmodusies, un kuras saprot, ka es nevaru mainīt citus, bet man jāmainās pašai. Un tad, kad mēs traucē, katrs sapratīsim to, kad es pats esmu iesākums, nu, jā, atmodā, kad mēs lūksim, Dievs, atmodini mani, uzmodini mani, parauj ārā no tā miega, kurā es esmu ieslīdz smuki guldiņu atlaidusies. Tad, kad mēs būsim uzmodušies no šī miega, tad arī atmoda nāks. Tā atmoda. Jo man, es saprotu to, kad vispirms atmoda nāk draudzē. Jo tiem pagāniem, kuri nāk iekšā draudzē, ja draudze ir mirusi, viņiem nav tur ko darīt. Viņi nāks un degs. Nebūs, ja? Tā kā es domāju, vispirms atmoda draudze, vispirms pie manis. Un tad arī tajā draudzē viņa būs. Un tad tie cilvēki nāks, un mēs būsim gatavi uzņemt. Un kopā tad arī degt. Jo jaunatgrieztie kristieši, viņi deg. Bet ja tur ir daudz mēmoņu apkārt, nu, nu, kā var dēkt? Jā. Kā var uztvert ūdeni tad? Amen, es piekrītu šiem vārdiem, ko Ruta sacīja, jo, ja jūs klausaties un skatieties mūsu, tad atmodu sākas no tevis un no manas. Un tie vārdi skan arī manā sirdī jau no tās dienas, kad es atdevu savu dzīvi Jēzumu Kristumu. Un, teikšu tā, mēs neesam perfekti Dievu priekšā, jo, ja mēs uzskatām, ka mēs esam paši pati pilnība, un kad var mums visi kārtībā, tad mēs maldamies. Un ir ļoti svarīgi, ka mēs katru dienu noliekam visu pie Jēzus kājām. Ir kā dziesam visu Jēzum atdod. Vai pat tiešām mēs, kad dziedām un visu atdodam, tur tas jautājums, vai es esmu gatavs, kungs, tev visu atdod, lai tiešām tu varētu lietot mani. Ja? Jo Dievs viņš grib lietot mūsu katru personīgi. Tev nav jābūt mācītām, tev nav jābūt evaņģēlistam, tev nav jābūt varenam Dievu kalpam, kas varbūt iet un dara lielas lietas.
Dievs te var nolikt kādā konkrētā mazā vietā, un viņš var tevi lietot, un viņš to grib darīt. Vēl mums mazliet ir laiks, ir noteikti jums ir atbildētas lūkšanas. Dievs taču dara vana lielas lietas jūs dzīvē un ir darījis jūs dzīvē. Un, kā jūs esat jau no 9 gadu vecu, mēs esat ar to kungu kopā. Varbūt ir kāds notikums jūs dzīvē, kāds īpašs atgadījums, kad jūs esat lūgus un Dievs ir atbildējis, jo tas ir par stiprinājumu skatītājiem ikvienam, ka Dievs viņš taču klaus uz lūkšanām. Un, kā jūs sacījāt jau citējāt rakstu vietu no Bībeles, ka Jēzus tas pats vakar šo mužīgi, viņš nemainīgs Dievs, viņš joprojām dziedi, viņš joprojām atbrīvo, viņš joprojām glāb, jo šodien daudz netic tam vairs, ka tādas pārbiskas lietas vairs notiek, bet Dievs joprojām dara. Dara, jā. Un vispār tas ir vislielākais brīnums, kad es tā brīvi varu runāt, jo, kad es biju maza meitene, un man bija jāsāk skolas gaitas, tas jau 7 gadu vecumā tajā laikā sākam iet skolā. Es nerunāju tā, skaidri, kā es varu tagad runāt. Man nebija ne žēne, ne tie burtiņi, man nebija tie burtiņi. Un tad, kad manai mammai bija jāpalaiž mani kā bērnu uz skolu, viņa lūdza Dievu un teica, Dievs, izdari kaut ko. Un es 1. septembrī aizgāju uz skolu un es izrunāju visu ž. Un r, un no rotu varēja izteikt pati r, un tā kā tas ir vispār liels brīnums, kad es to varu, kad es varu brīvi runāt. Un jau es kristīgai radio runāju par to, stāstīju par to, par tiem saviem lielajiem izsutumiem uz savas sejas. Tā bija lūkšana no manas bērnības, kura aizgāja līdz jaunībai, kad jau es biju precējusies, tad mani Dievs dziedināja. Tad ir atkal tādas lūkšanas, kuras vienkārši notiek īsā momentā. Vakarā es ieju vesela gulēt, un naktī es atmožos, un man tik nedabiski sāp kāja. Šeit pēdā taisni apkārtā pēdu, kad es nevaru izkāpt no gūtas, un es nevaru paiet. Un tas bija nu pat pārsniedz atpakaļ, un es tā pie sevis domāju, Dievs! Kas tas ir? Es ieju veselu gulēt, un es vairs nevaru tikt ārā no gūtas vesela. Un tad pirmais bija tas, kad es sapratu, vienmēr gatavam jābūt. Tu nezini, kas notiek guļot. Un tādi es lūdzu, es teicu, Satana, atkāpies no manas kājas. Tad tur nav varas, man ir jāstaigā. Es nevaru gulēt gūtā, man ir jāstaigā. Un man patīk, ka, kad es biju svētdienas skolā un bērniem stāstīju šo piedzīvojumu, un es nebērnam saku, es nesaprotu, kas man tajā kāja ielīd. Un viena maza meitene saka, skolotāji, Sotans! Un es teicu, pareizi, un es teicu, Jēzus Kristus vārdā. Ej ārā. Un es aizmigu, un no rīta cēlos, un es piecēlos, un es gāju. Un tad es pat nepētīju to kāju, kā viņa tur izskatās. Bet vakarā, kad es gāju atkal gulēt, es novilku to savu zeķi nost un es skatījos, ka tā kāja man visa ir sarkana. Bet viņa man nesāpēja. Un es slavēju Dievu, es domāju, kas tas bija? Nu vienalga, kas tas bija. Jā. Bet Jēzus Kristus mani dziedināja. Viņš atbildēja, nu, var cilvēt, nakts laikā uz lūkšanu. Tas ir tāds, jā, piedzīvojums. Vēl bija, nu pat arī tāds piedzīvojums, mēs ar vīru atvedam malku no meža. Un tad par to tumsu krāmējam ārā, un tad bija resni kluči. Un mans vismas to nezina, bet es nogāzos ar visu to kluci, un es tik ļoti sasītu elkonu, ka man likās, ka man tur viss sašķīda. Un es zinu, man nākušajā dienā ir jābrauc uz Rīgu un jāauklē mazdēļiņš, kamēr mani jaunie dziedās. Un es saprotu, es vairs nevaru roku kustināt, un visu mans klucis vairs nestāv man rokās. Un es teicu, Sātena! Tev nebūs varas par manu roku. Jēzus Kristus vārdā man ir jāiet rīt kalpošanā, un man vajadzīgs ir stipras rokas, man bērns ir jātur uz rokām. Un es to kluci nelaidīšu ārā, es nesīšu, un es strādāšu tālāk. Un es saprotu, un iziet ciltumus ar to roku, un man tā roka paliek stingra. Un pēc tam vakarā es ieju istabās, un man viss ir zils, bet man roka ir vesela. Slāvē. Tā kā Dievs šodien dara. Dievs šodien dara, un tās liecības ir tādas, nu, spilgtas, un tiešām, amēn, amēn. Dievs apstiprina savu vārdu līdzjušām zīmēm un līmenēm, kā viņš to ir apsolījis savu vārdā, un viņš nav mainījies. Viņš nav mainījies. Tas spēks ir tas pats arī šodien. Tā kā, mīļie, lūdziet, ticiet un saņemiet. Es vēlreiz jums sacītu, lūdziet, ticiet un saņemiet. Jo bez ticības Dievu nevar patikt.
Bet es nešaubīties, ka jūs nākat Dievu priekšā. Tāpēc lūdziet. Debesu Tēvs, es lūdzu par katru vienu, kas mūs klausās, katru vienu, kas mūs skatās. Es lūdzu, Dievs, ka tavu bērnu notic tavām pārdabiskajām spēkām, jo tu neesi mainījies, tu esi tas pats. Tad nu tajā vietā, kur viņi ir, kungs, ka tu savu spēku aizskar katru dziedinādams, atjaunodams, atbrīvodams un glābnams un stiprinādams katru vienu Jēzus Kristus vārdā. Tev vienam gods, slava un pateicība. Amen. Lai Dievs jūs bagātīgi svētī, kopā ar mani bija Rūtuls un Kēvici. Paldies, Rūtu, lai Dievs bagātīgi svētī. Un, ja tas kungs ļaus, mēs tiksimies rudenī, un lai Dievs jūs bagātīgi svētī šajā vasaras sezonā, un es vēlos patiešām jūs aicināt meklēt to kungu, kamēr viņš ir atrodams. Amen. Un viņš ir atrodams, jebkurā vietā un jebkurā laikā. Lai Dievs jūs bagātīgi svētī, šis bija Latvijas lūkšana tīkla raidījums, lūkšana ir spēks kopā bija ar jums. Es ar tums Rīšķi Čonaks, un kā jūs sacīja, Rūta Ozonkēvica. Visu labu, ar Dievu!